un iegūstam vienādojumu ar pāri pakāpēm, ja, 4. un 2. Un ar substitūciju. Ja. B kvadrātu apzīmējumu ar kaut kādu parasti ņem T. Un atrisinam. Tas mums sanāk, 4 mīnus B ceturtajā, es uzreiz nesīšu uz otru pusi, plus 3 B kvadratā. Ir 0. Nu, noteikti pareizinām ar mīnus 1. Jā. B ceturtajā mīnus 3 B kvadratā mīnus 4. Un tātad B kvadrātu apzīmējam ar T un iegūstam parastu kvadrātu vienādojumu. Pie tam varam ar vietu arī atrast atrisinājumus. Pēc vieta varam atrast reizinājums mīnus 4, summa 3. T kvadratā mīnus 3T mīnus 4 ir 0. Skaidrs, ka reizinājums 4, tātad 4 un 1 būs, jo 2 un 2 nedarēs. Un summa mums ir tātad 3, 4-nieks ar plus zīmi, 1-nieks ar mīnus zīmi. Un atliekam atpakaļ mūsu substitūcijā. Ja. Tātad B kvadratā ir, no vienas puses B kvadratā ir 4, vai B kvadratā ir mīnus 1. Un šajā brīdī nāk spēkā tas, ko es teicu, kas ir nozīmīgi, jo šajam tem B kvadratā ir mīnus 1, zinot, ka B jābūt reālam skaitlim, šitam nav atrisinājumu reāli, viņam ir kompleksos skaitļos, bet ar reālos skaitļos viņam nav atrisinājumu. Šis mums neder. Mums der tikai šis variants, kas mums dod plus mīnus 2. Plus mīnus 2. Nu, un atrodam attiecīgos A. Tad es te rakstīšu, ja B ir 2, tad A ir aprēķinam, un ja B ir mīnus 2, tad A ir tik un tik. Tad A ir mīnus 1, un ja B ir mīnus 2, tad A ir 1. Jā. Nu, varam uzrakstīt smuku galā atbildi. Tātad kvadrāta sakne mīnus 3, mīnus 4, I ir vienāda. Es rakstīšu kā kopu, jo šeit ir rezultātā divi kompleksi skaitļi. Pirmais tātad mīnus 1, plus 2i, un otrs mums būs tātad 1 mīnus 2i. Un ko mēs šeit pamanām? Kādi viņi ir abi savā starpā? Pretēji redzam, piekrītam. Kā jums šķiet sakratība vai? Tas ir? Dzirdzinājumi, ka tā ir, tā tiešām būs. Ja? Trigonometriskajā formā, kad mēs risināsim, nākam nedēļ būs labi redzams, kāpēc tas tā ir. Ja? Kā vienmēr būs savā starpā pretēji skaitļi. Labi. 12. Un, ja paliks laiks, tad arī 13. Bet, ar otru lūpu man nesanāca, bet, ja jums sanāks, tad rēķināsim arī 13. Ja nē, tad varat notrīkstīt, varat mājās patrenēties. Bet tad 12. Atrisināt vienādojumu sekojošu.
Nu, kas šiem vienādojumam ir ļoti specifisks, nu, tad ir x kvadrāts, ir x un ir brīvais noteklis, bet tie koeficienti a, b un c ir kompleksi skaitļi. Vai ne? Tad šajā gadījumā kvadrāta vienādojums ar kompleksiem skaitļiem kā koeficientiem pie x kvadrāta, x un brīvā locekļa. Ja? Bet princips nemainās. Ja? Tā formuliņa, kas no skolas diskriminanta un atrasinājuma x1, x2, tas mums nemainās. Ja? Tad principā darbojamies tāpat. Caur diskriminantu. Meklējam diskriminantu. Pēc formulas b kvadratā mīnus 4ac. Kā tu darīji? Nē, es tā kā, es domāju, ka varbūt sākumāk sagrupēt, tad tev vajadzētu. Sagrupēt? Jā, tad tev vajadzētu. Sagrupēt ko? Ko tu mēģināji sagrupēt? Nē, nē, nu... Jūs šeit jau... Varbūt, ka var citādāk, ja jūs ido... Es esmu pārnesījuši, tur, kur nav īksi pa labi, tad es kā tam brīviem jābūt vienam ar tam. Nē. Jā, principā laikam var arī šādi. Tad ļoti vienkārši mēs uzētu. Tu sanāci vienkārši? Cik tev sanāci divi? X, jā, ja, varētu būt. Es pastīšos, kā man ir sanāci. Tā ir tā vieta, vai viņus uzreiz vajag, tā kā nezinu, tu vajag patīties. Jo reāli tad sanāk. Tas vēl sanāk divi un mīnus divi. Ir jābūt divām saknēm noteikti. Ne? Bet tad iespējams, ka var tā. Es domāju, ka tāpēc parādājas nedrīkst pareizināt. Nu, sumetru var. Nē, es domāju, ja es tā izdaru, tad man pazūd vienu sākumu loģiski padomāt. Nu, tā. It kā jā, bet... Tā kaut kas noteikti nav. Tā, es tā... Tās divi x ir mīnus x, un tā... Mīnus x... Ir mīnus viens. Un tad... It kā principi... Es ticamāk, ka nav. Bet es padomāšu, kāpēc nevar, jā. Uz citiem es uzreiz nezinu, jo šādu piedāvājumu es pirmo reizi dzirdu pa cik vienu gadiem, kas ir bijis. Bet ļoti forši, kad jūs domājat out of the box. Kas ne sanāks, ka tas diskriminants arī ir komplekss skaitlis. Es ceru, ka sanāca, vai ne? Nu, bet mēs jau tagad mākam vēl kvadrātsaku no komplekss skaitļa iepriekšējā pirmā. Tātad proporcionāli. Tātad šajā gadījumā mēs varam izmantot to pilno formuliņu, vai ne? Tā, kas mums sanāk? Mīnus zīme pie B mums neko nemaina, tad B kvadratā pazudīs 4 plus 4i plus i kvadratā. Tas ir B kvadratā. Mīnus 4 reiz 1 plus i reiz 3 plus i. Ja? Varam vaļā iekavas, i kvadrātā lietām mīnus 1, sagrupējam, vajadzētu sanākt smukam kompleksam skaitlim. Ja? A plus bi. Mīnus 5, mīnus 12 i vajadzētu sanākt. Ja? Vismaz man kaut kad pirms daudziem gadiem tā ir sanācis. Tā, kas mums tur ir tātad? I kvadratā ir mīnus 1, tātad 4 mīnus 1 būs 3 plus 4i, mīnus 4, es likšu iekavās priekšā, 3, i un 3i kopā būs plus 4i, un plus i kvadratā, kas īstenībā būs mīnus 1. 3 plus 4i mīnus, šeit ir 3 mīnus 1 ir 2, tad ir mīnus 8 un mīnus 16i. Mīnus 5, mīnus 12i ir diskriminants. Jā, ir diskriminants. Kas nozīmē, ka pēc pilnās formulas x1, 2 mums būtu jāliek tagad. Mīnus b, kas ir
ar mīnus zīmi, tātad divi plusi, un tad nāktu plus mīnus, kvadrāta sekme no mīnus 5 mīnus 12 i. Un dalam uz 2 a, jeb 2 reiz 1 plus i. Tā, nu, bet lai tiktu līdz smukai atbildēji, mums tātad vispirms jātiek atsevišķi tagad galā ar šo sakni. Jā. Tad atsevišķi rēķinām viņu vēl. Līdzīgi kā iepriekš. Šis ir pagaršs uzdevums. Jā. Būs pagaršs uzdevums. Līdzīgi kā iepriekš, sakni no mīnus 5 mīnus 12 i ir a plus b i. Un tas pats ceļam kvadratā. Pielīdzinām reālo daļu ar imaginārio daļu, iegūstam sistēmu, atrastinām sistēmu, dabūnam vērtības. Ar ko tad tā sakne būs vienāda? Meklējam? Šobrīd mēs meklējam sakni no diskriminanta. Nu, ja tu atradi to sakni? Nu, un tagad to saknes vērtību liekam iekšā šeit. Nu, jā, tur būs divas. Bet tā kā viņas tagad, to sanāca pretēji, vai ne? Jā. Pretēji. Līdz ar to, tad tā kā mums te ir plus mīnus šeit ir, vai ne? Tad viņš principā sanāks, ka ja tu liktu, kā lai to pasēdi, tad ja tu liktu šito skaitli un ar plus ar mīnus zīmi, tad tu iegūti īstenībā to pašu, kas ir šis. Tad principā viņi, tur nereigļosies, principā liekas, mums ir plus mīnus, bet divas saknes, un mums ir divas vēl šeit dažādas, bet īstenībā viņš pa pārīšiem ir tā kā pretējas, līdz ar to tur nebūs četras. Mēģinu apsmadzinot, ko es mēģināju to pateikt, es to pēc tam arī visiem teikšu. Tā. Nu, šeit tas princips ir ļoti līdzīgs kā iepriekš, jā. Es uzreiz rakstīšu a kvadratā mīnus b kvadratā un plus 2abi, jo te vienmēr ir viens un tas pats, ne, labajā pusē. Un salīdzinam reālās daļas. A kvadrāts mīnus b kvadrāts ir mīnus 5 un 2ab ir mīnus 12. Un izsakam a caur b. No otrā ievietojam pirmajā, atrisinām atkal kvadrātu vienādojumu ar substitūciju b kvadrāts ir t. Ar mīnus 6 dalīts uz b šeit, ja? Un ievietojam šeit. 36 dalīts uz b kvadratā, mīnus b kvadratā ir mīnus 5. Un reizinam atkal ar b kvadrātu, lai tiktu vaļā no daļas, un pielīdzinām b kvadrātu ņemam par t. Saprati, ko es ar to biju domājis, vai ne? Viņa ir vienā, līdz to mums nav jāņem tabas, mums pietiek ar vienu. Jo atbildē būs divas dažādi, nu tā kā divas. Divi x. 36 mīnus b ceturtajā un plus 5 b kvadratā. Jā. Nu es ir pareizināšu ar mīnus 1 un uzreiz taisīšu substitūciju, līdzīgi kā iepriekš. Es te baigi nekavēšu laiku, tas ir analogi kā bija. Šeit mums tagad ir b ceturtajā jeb t kvadratā, mīnus 5 t un mīnus 3 6.
reizinājums mīnus 3, 6, summa 5, 9 un 4. Tikai jautājums ar kādu zīmi. Mīnus zīme ir pie T 4, ja, jo summa ir 5. Un atkal T nederēs mums, vai ne, jo B kvadratā nevar būt mīnus 4. Jo B ir jābūt atkal reālam skaitlim. Reālam skaitlim, šitam nav atrisinājums reālos skaitļos. Un šeit savukārt mums ir B ir 3 un B ir mīnus 3. B ir 3 un B ir mīnus 3. Atrodam attiecīgos A. Ja B ir 3, tad no mana apvilktā 6 dalīts uz 3 būs 2, A būs mīnus 2. Un mēs iegūsim kompleksu skaitli mīnus 2 plus 3i. Kāpēc kas? Nē, nevis kāpēc. Okay. Nē, vienkārši nepajautās. Jūs tā kā apkalkā, man bija jautājums, kāpēc tad otrs nedēļ, bet jūs vēl jūs... Nē, es vēl neesmu jūtīs. Jā, jā, B mīnus 3 mums arī bērēs, bet mēs redzēsim, ka īstenībā mums no abiem nav jēgas. Bet pie tā mēs nonāksim klīt. A, tātad sanāk 2, vai ne? Mīnus ar mīnus, un iegūstam 2 mīnus 3i. Ne? Mēs iegūstam, ka šī kvadrāta sakra no šī ir divi šādi skaitļi. Bet es jau stāstīju, ka principā vienmēr kvadrāta sakra daukot, mēs iegūstam pretējus skaitļus. Ne? Pretēji, kompleks pretējus skaitļi. Ne, vienkārši pretēji.